meču leģendārā grupa Pēgums godinā visus varoņus, kuri pirms 97 gadiem aizstāvēja jauno brīvo Latvijas valstī. Tātad 1919. gada 11. novembrī un šai satarā mēs svinām un godinām varoņus šodien. Grupa Pēgums! Labu vakar, kaut vai pakar, sausa sepe svaro vīniņo, savu drešu, var zinu. Labu vakar, ilgi, ilgi, atceries es brīdišu.
Starbucks. Yeah, no, no. Lajte mi, pažalost! Svaku burovac! Da je preš prijom s vajem, s kaj se ovo izgleda? Ja izde moj, kad si ovo zim. O, ja, ba. Jedno smo zde s huliganskam darbima. Zanim je se ne vidiš da je darbima. Ja, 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 Ecka, to me radi šmogat. Ja sam. Ne, da bi na pusti, ima strzijem. No, ja, aj sad i par. Aj s prusinjem. Ta pa je s turedze, ej, kas nopi. Čuvak, sika, pa moda, pa živo, zim da je kovo gusin, Ja. Rekli, da si sve spela, znam da adu. Lepstik, puntić u grustić. Da, od svega tebe. Ne spela je Bernim, ba? Ja, spela. Ja, ono, zdiva, uopšte ne se stres. Ja. Gdje se odgledalo se? No, kad pa ih sak štiti. Kad to što bi se vidio? Diva, ono. Ja. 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 Ja
Meņķis viņu drīti gribēt. Tad, jā, un tad... Rīgums tas ir labāk zēņā. Nē, nē, mēs jau zinām, un frizieši teica, ja tev vajag rīta krosu, tad droši paņem vīglu. Rīgums ir atstāvkojā. Un tad viņš viņam visu laiku kā tu izlaidi ārā, tā buh! Viņš var skriet pakaļ, meklēt, kur ir par rajonu. Viņš arī ir tāds, ka meklē. Pats pa sevi. Nē, nu jā, nu jā, tu esi steicis. Es saku, nē, man pietiek. Tu? Nē, nē, būs jau labi. Nē, tagad man ir dzīvēm, kā jāņem. Labi. Man visu laiku cenšot, kā es drosmīgi patikās šis rīģi, bet vēl viens arī kaut kāds arī no tāds nav, un tā es labāk neņem, tie vispār ir jāsot tādi. Kāpēc tu es nesaprot, ka esi negaldus? Esi negaldus? Nu, šīs... Te bija... Jā, bija jau spēle, jā. Jā, Kristiānā, tur bija kontekts man no skolas. Šī tā, tā interesantā anglikāņa, kur ir interesantām reformām izstēlās. Un homoseksuāli viņi tā īpaši nenola. Nē, nu tur bija vienkārši kontekts, kur dziedā visu tādu šuvizietni viņi izpildīja. Un nu, tas bija kaut kādas 10 vai 15 bija. Jā, jā, tur pāri. Man citas, tik cilvēki arī, man tiekši tur arī dziedā, jā, es tā viņa baigi forši. Kaut kā, man ko visi plūdās, nu, kad mēs jau kā esam tāds, ka baigi vienam, kas, nu, tā kāds, viens ir vadošais. Jā, un korī tieši tā, tieši tā. Un vajag tādu atceļu, jā, jo, sūtāk, tas ir tās, tā, it kā dziedas, it kā priecīgi dziesmi, izvībā ir, jā. Nu, nodziet, tā ir, ka jau man raudīt. Tu jā, jau mīs, jā. Ja tas ir pēdējā elpa cilvēka. Gribas tā. Vienkārši, nu, jā, ja ceļš tautas dziesma, kaut kā. Viņš viss lielāk patīk. Nu, ir. Tā mūsu, mūsu žirgu. Zīme. Re, kur ir? Vēl ir. Nav kaut kas jau pieredz klāt. Tikai papīrīts. Tās pošas izdarījušas. Jā. Es tā kā mums ar šīs jā, nu jā, nu, kurš karoda metā? Tas ir, ka mēs no grūdus. Eiropinīgi. Eiropinīgi. Fotografē. Nu, labi.